Svētā Ignācija pieredze, mūsu pieredze, vienota lūkšanā. Lūkšana ar Svēto Ignāciju no Loyolas. Lieldienu dienas ignāciskajā pusstundā lūksimies meditējot par to, kā Kristus mūsu kungs parādās jaunavai Marijai. Sākumā ieklausīsimies svēto rakstu fragmentos. Jāņa 12. nodaļa. Ja kviešu grauds nekrīt zemē un nemirst, viņš paliek viens. Bet ja viņš mirst, viņš nes daudz augļu. Jēzus pats ir tā visa liecinieks. Grauds ir miris un raža patiesi bagāta. Kas savu dzīvību tur mīļu, tam tā zūd, bet kas savu dzīvību šinī pasaulē ienīst, tas to paglabās mūžīgai dzīvē. Ja kāds man grib kalpot, tad lai viņš sako man, jo kur es esmu, tur būs arī mans kalps, un ja kāds man kalpos, to mans tēvs cels godā. Meditācijas sākumā veltīsim šo laiku Dievam, lai Viņam šobrīd pieder mūsu domas, darbi, mūsu iztēle, jūtas un ilgas. Uzmodinām sirdī nodomu, lai viss, ko šai brīdī domāšu, sajutīšu, vēlēšos, un lai visa mana dzīve kalpotu lielākam Dieva godam, tas ir manis un daudzu cilvēku pestīšanai. Tu vari iztēloties, kā Kristus, mūsu kungs, parādās jaunavai Marijai, savai mātei. Evaņģēlijs to neapraksta, bet Ignācijs aicina to kontemplēt. Garīgajos vingrinājumos ir aprakstīts, ka kaps ir tā vieta, kur ir Marija. Loģiski, ka Jēzus vispirms parādās savai mātei. No kapa Jēzus iznāk nenoritinot akmeni. Jēzus un Marija ir pirmie, kas priecājas par tikšanos. Ir lieldienu uzvaras vēsts nāves priekšā. Prieks viņus apskauj. Par ko viņi abi sarunājas? Bet varbūt saprot viens otru no kopīgiem prieka žestiem. Jēzus top par mierinātāju. Ieskaties arī tu tukšajā kapā.
ko tu redzi? Pirms dzimstot, kaut kam mūsos ir jānomirst. Kam ir jānomirst tevī? Ja kviešu grauds nekrīt zemē un nemirst, viņš paliek viens, bet ja viņš mirst, viņš nes daudz augļu. Jēzus pats ir tā visa liecinieks. Grauds ir miris, un raža patiesi bagāta. Alberts Lielais vēl pirms svētā Ignācija apgalvoja, ka augšām cēlies Jēzus vispirms parādījās Marijai, lai viņu darītu laimīgu. Marijas ticību stiprināt nevajag, taču viņai nav ar ko dalīties priekā, jo visi bija nobijušies. Sievietes, kas stāvēja zem krusta, arī ir sāpēs. Viņas ne uz ko necer, tieši pretēji. Dodas ar smaržzālēm pie mirušām iesām. Ja viņas cerētu uz augšām celšanos, viņām nevajadzētu smaržzāles mirušajiem. Starp sievietēm, kas iet uz kapu, nav Marijas. Kam dēļ ir ticams, ka Jēzus Marijai parādījās pirmajai? Jo viņa ir vienīgā, kas gaidīja. Kad Marija Magdalēna skrēja pie kapa, Marija jau bija ar viņu. Priecājies tagad par Marijas un Jēzus satikšanos, jo aiz Marijas ir visa cilvēce. Jēzus vēlas ielīksmo tik vienu ar augšām celšanās vēsti, nest laimi un prieku. Atver savu sirdi, lai Jēzum nav jāklauvē. Jēzus vēlas atnākt, un nav svarīgi, kad atnāks. Jēzus ir dzīvs baznīcās. Un arī tavā sirdī. Ja kāds man grib kalpot, tad lai viņš seko man, jo kur es esmu, tur būs arī mans kalps. Un ja kāds man kalpos, to mans tēvs cels godā. Pirmajā nedēļas dienā agri no rīta, kad vēl bija tumsa, Marija Magdalēna nāk pie kapa un redz akmeni no kapa noveltu. Tad viņa skrieš uz dodas pie Sīmaņa Pētera un otra mācekļa, ko Jēzus mīlēja, un saka tiem, viņa kungu no kapa paņēmuši, un mēs nezinām, kur viņi to nolikuši. Tad Pēteris un otrs māceklis devās turp un nāca pie kapa, bet abi divi skrēja,
un otrs māceklis skrēja ātrāk par Pēteri, un pirmais nonāca pie kapa. Viņš noliecās un redzēja autus tur noliktus, bet pats neiegāja. Pēc tam viņam sekodams nāk arī Sīmanis Pēteris. Viņš iet kapā un redz autus noliktus un sviedrautu, ar ko viņa galva bija apsakta. Nevis pie pārējiem autiem noliktu, bet atsevišķi satītu savā vietā. Tad arī otrs māceklis iegāja, kas pirmais pie kapa bija nācis, redzēja un ticēja, jo tie vēl nebija sapratuši rakstus, ka viņam vajag uzcelties no miroņiem. Pēc tam abi mācekļi atkal aizgāja mājās. Kas notiek pie kapa? Marija, Jānis, Pēteris ir pie tukšā kapa. Savā iztēlē redzi, kā Magdalēna iet pie kapa un atrod to tukšu. Savu interpretāciju viņa pavēstīja apustuļiem. Apustuļi ietic nevis Marijai Magdalēnai, bet augšām celšanās vēstī. Redzi akmeni, kas noritināts, tukšo kapu. Un sevi. Šodien mēs visi esam tur kopā, lai dzimtu ticības cerība. Uzlūko šīs personas. Redzi, kā viņu sejas ir izmainījušās. Ieklausies, ko viņi runā. Apustuļos atmodās ticība augšām celšanās cerībai. Tu redzi, ka no darbībām šeit ir vienīga skraidīšana. Kā gan šeit parādās Dieva varenums? Jēzus viņiem kļūst par mierinātāju. Kaut viņu nav vēl tieši satikuši, bet viņi visi ir skarti garīgā mierinājuma. Aug ticība un mīlestība. Iztēlojies redzam Mariju Magdalēnu pie kapa. Pēc tam to, kā viņa skrien no kapa pie mācekļiem, un tad kopā ar mācekļiem. Marija Magdalēna pie kapa iet agrā rītā, kad vēl ir tumšs. Viņa grib pēdējo reizi kalpot savam mācītājam. Marija neiet kapā, lai pati ieraudzītu. To viņa atstāja mācekļiem. Pa ceļam pie mācekļiem Magdalēna domājam satiek citas sievietes.
jo pie Jāņa viņa jau runā daudz skaitlī, sakot, nezinām, kur nolika. Fakts ir tukšais kaps, bet, ka Jēzus ir paņemts, tā ir interpretācija. Cita aina, kur ar iztēles acīm tu redzi Jāni un Pēteri pie kapa. Sadzirdējuši vēsti, viņi vispirms iet, steidzās, tikai pēc tam skrien. Viņi abi labi zina, kur ir kaps. Bet kā tā sanāk, ka Jānis kapu sasniedz pirmais? Pēteris taču nebija pavisam vecs. Bet varbūt Jāni vilka mīlestības pieredze. Savukārt Pēteri noliekšanas pieredze. Un ja nu Jēzus patiesi ir dzīvs, ko viņš sacīs? Mēs nezinām, kā tas patiesībā bija. Katrs savādāk izdzīvo ciešanas, bet tik vienam pa savam atveras jauna cerība. Viņi abi skrēja pie cerību avota. Pie kapa notiek tāpat ieticēšanas process. Jānis gaida atskrienam Pēteri. Jānis akcentē Pētera autoritāti. Pēteris redz nomesto audekla gabalu. Jānis iegāja kapā, ieraudzīja un ieticēja. Tā evaņģēlijas raksta par Jāni, nevis par Pēteri. Vai Pēteris neieticēja? Bet varbūt viņš jau agrāk ieticēja. Ticam, ka viņi abi ieticēja. Mēs nezinām, kad. Bet līdz tam viņi vēl nebija sapratuši rakstus. Ko šodien tev dod augšām celšanās? Pavisam noteikti, augšām celšanās prieks ir nepieciešams. Jēzus ir dzīvs,
un vēlas dot prieku. Pasaule jau ir cita. Zemē ir jauns Ādams. Jēzus nomira par visiem. Ar savu augšām celšanos viņš ar visiem ir vienots. No kapa iznāk visa cilvēce. Kaps ir kā miesas, no kurām dzimstam. Dzimst visa miesa. Mēs piederam tai cilvēces daļai, kas vēl iet uz kapu. Bet labā vēsts ir tā, ka esam aicināti dzimt no jauna. Šajā brīdī varu nedaudz pārdomāt arī to, kā tad paiet mana lūkšana, kad lūdzos vienatnē. Svētais Ignācijs saka, ka lūkšana ir jauna sirds dzīve. Tā ir nemitīgi mūs jāatjauno. Te mēs runājam ne tikai par pašu lūkšanu, bet par visu lūkšanu dzīvi. Lūkšana ir tas, ar ko mēs dzīvojam. Tā ir kā elpošana. Ja tās nav, tad garam pietrūkst gaisa. Vieta, kur piedzīvojam lūkšanu, ir cilvēka sirds. Sirds bībeliskā nozīmē ir tas, kas mūsos dziļākais. Dieva tuvuma sajušana ar visu savu būtību. Izgaršošana. Tas noteikti nav informācijas daudzums. Lūkšana ar sirdi ved uz sirds pārmaiņām. Tā ir jaunas sirds lūkšana. Lūkšanā mirst vecais cilvēks un dzimst jaunais. Lūkties ir jāmācās. Mācamies praktizējot. Lūkšanu dzīve mūsos aug, ja tiek attiecīgi barota. Vai es ilgojos pēc lūkšanas? Pirmajā nedēļas dienā, agri no rīta, kad vēl bija tumsa, Marija Magdalēna nāk pie kapa un redz akmeni no kapa noveltu. Tad viņa skriešus dodas pie Sīmeņa Pētera un otra mācekļa, ko Jēzus mīlēja, un saka tiem, viņi kungu no kapa paņēmuši, un mēs nezinām, kur viņi to nolikuši. Tad Pēteris un otrs māceklis devās turp un nāca pie kapa. Bet abi divi skrēja, un otrs māceklis skrēja ātrāk par Pēteri, un pirmais nonāca pie kapa. Viņš noliecās un redzēja autus tur noliktus, bet pats neiegāja. Pēc tam viņam sekodams nāk arī Sīmanis Pēteris. Viņš ieiet kapā
un redz autus noliktus un sviedrautu, ar ko viņa galva bija apsakta, nevis pie pārējiem autiem noliktu, bet atsevišķi satītu savā vietā. Tad arī otrs māceklis iegāja, kas pirmais pie kapa bija nācis, redzēja un ticēja, jo tie vēl nebija sapratuši rakstus, ka viņam vajag uzcelties no miroņiem. Pēc tam abi mācekļi atkal aizgāja mājās. Ko tev šodien nozīmē augšām celšanās? Sacīsim Jēzum, Dievam Tēvam un Svētajam Garam, kas mums bija svarīgs šajā lūkšanā, ko sapratām, bet kas bija grūti. Pateiksimies par saņemtajām dāvanām. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Āmen. Kopā ar jums bija Eukaristiskā Jēzus kongregācijas māsa Brigita. Svētā Ignācija pieredze, mūsu pieredze, vienota lūkšanā. Lūkšana ar Svēto Ignāciju no Loyolas.